No sveiciens visiem pulkosvētdienā. Atkal esmu savā vietiņā, tā teikt. Pulkstens ir drusku pār 10 vakarā. Atkal eksperimentējam. Atkal nav neviena zvejnieka. Tas visdrīzāk tāpēc, ka tagad it kā pilnmēnesis taisās. Naktī sākties. Vējš mums tā kā ir pareizais, bet atkal ir laikapstākļu maiņas. Ja toreiz bija uz augsto laikapstākli, tad tagad uz silto mainīsies. Nu, tad tā, šodien es tomēr makšķerēšu laikam uz 2 makšķerēm. Vienu iemetīšu uz slieku, man tur būs 5. āķis 20. pavadiņa. Tā teikt, nezinu. Nu, pamat makšķerē būs kaut kāds sanāk, ja feeder koncepta variantā, tas būs kaut kāds 12. āķis un 14. pavadiņa. Barotavas izmantošu 60 nietas, tāpēc, ka, vēja nav. Principā, praktiski, bišķiņ tā, tas ūdens te stostās, bet nav tik traki. Un pa nakti vispār soli bez vēja. Tā kā, skatīsimies, kas mums te sanāks. Tālāk laikam nāksies filmēt ar to ķīniešu kameru, jo man lukturs izbeidzās un nakti, ka būs galīgi tumšs. Vispār neko nevarēs redzēt ar šito telefonu. Tā kā, tādu zivtiņu nopietnāk trāpīsies, tad jau filmēsim ar to ķīniešu kameru. Nezinu, kā tur būs tā kvalitāte, būs labāk, nebūs. Pagaidām te tikai šitie viens plicīts bija un 2 tie joršiki saucamie. Nezinu. Vienu makšķeru man ir uz slieku un otra ir uz baltu. Kaut kas jau tur man raustās. Un tad lūk, pulkstens ir 1:30, 40 jau minūtes. Mums ir pirmā vimbiņa. Tāda diezgan smuka. Tā kā tā. Maisam gals ir vaļā. Tā. Pieteicās brekšulēns. Tā, pagaidiet, man tur copīt. Tā. Pulkstens ir bez 10:03. Un ko ir otra vimbele. Bišķīti maziņāk. Neklītas vecīts, dēļ kuras sakot, ka necapējās. Nezinu. Ap 1:30 mums jau viena vimba bija. Gaidāms, ka jau ap 3 būs visas pārējās. Kaut kas jau tur mirgo man tur jau. Nezinu. Bet šoreiz arī sīkās zivtiņas spēlējās. Labi, eju ķert. Ko, 25 pār 3. Ko mēs te redzam? Tak. Vēl viens vimbēns. Tā. Pa bišķam lasamies jau. Ko? Pulkstens 4. Un mums arī ir. Pulkstens ir 4 un mums ir 4. Jā, pretojās gan viņi baigi labi šitie. Te viņi laikam visi būs.
Nu ko, 4,19. Ir vēl viena vimbela. Jā. Tā, aizgāja. Nu ko, pulkstens ir 5. Un nezinu, kā tā sakritība. Tā ir 5. vimba. Un šitā ir tāda jau tāda pieklājīga jau. Pavisam pieklājīga. Nu ko, nepagaida 10 minūtes un nākošā. 6. Tā kā palikusi tikai vēl viena līdz normai. Nu tad tā. 7. norma ir izķerta. Tagad viss nākošās, ko ķersim, viss laidīsim vaļā. Tā kā tā. Varbūt kāds gigants trāpīsies, tad samainīsim pret to, kas tur mazāk kaut kāds būs. Nu tad tā ir pienācis rīts. Normu mēs esam izķēruši. Tagad visu, ko ķersim, visu laidīsim vaļā. Te jau plicīši sāk bišķam jau ķerties. Tā kā nu tā. Baigā mīla. Nu šonakt bija baigi silts īstenībā, tā nezinu. Saģērbos pēc pagājušās reizes pieredzes, nezinu. Bet, nu, izrādījās, ka bija pa karstu. Tā nu tā. Drīz jau vāksimies kopā. Pat cik tā copa iet, tad nu gribās vēl paķerstīt kaut ko. Te jau rīta zvejnieki jau tur tālumā ir atnākuši. Tā kā nu tā. Nu šodien es ķēru šito barību. Tā teikt, melnā krāsā. Kā augstam ūdenim paredzētu. Un tur bišķi cepuņas piebēr. Tur veco stārpus sabēr klāt. Tā kā nu tā. Nu tad tā, ko tad mēs te esam saķēruši pa nakti. Ai. Skatīsimies, kas te mums te ir. Ai, Jēzus. Tak. Nu. 7 vimbas. Так, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Paga. Mums te ir pa vienu, pa vārdu, pa daudz. Ok. Vienu pametīsim nost. Kaut kā izlaidu bišķiņu. Ka viena jau būs pa daudz. Tak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Jā, 7 vimbas būs. Tā, tos mazos licīšus sametīsim ārā. Tak. Nu tā apmēram. Tas izskatās mums. Apmēram tā. 7 vimbas. Dažas smukāks, dažāks nē. Breksīts tāds, nu, nepārāk liels. Šoreiz gan ņemšu līdzi. Tā kā, nu. Tā kā tā, nu neskatoties uz visiem pilnmēnešiem, kaut ko saķērām.
laika maiņas un viss pārējais atkal pierādās, ka tas viss ir tā pupu mīzes. Nu tā. Sopīte ir izdevusies. Neskatoties uz to, ka te mums atkal tie laika mainās un viss pārējais. Vimbas ir nav vāla un pat pārāk daudz bija tur saķēries, bet nu kaut kur nojuka no skaita pēdējā. Labi, ka tā, nu nezinu. Kāds inspektors būtu trāpījies diezgan dārgi tā viena vimba man izmaksātu, bet nu, labi. Tā kā tā, nu. Jā, kaut kas tur lukturi notika, nezinu, nu, baterijas it kā viss uzlādēts, bet nu, kaut kur lukturs man tur nedeg, nezinu. Tā kā tā, nu, ko, nu, apsveicu visus tais pupulu svētkos, tā teikt, nu, gaidīsim nākošos video, tad es nezinu, laikojiet, komentējiet tur kaut ko, tad es nezinu. Padalieties varbūt tiem video. Sirspuķīts arī uztraucās šausmīgi, ka viņa video, kur viņi tur bija, tur baigi neviens negrib skatīties, tur skatījumi neiet un tā tālāk, bet nu, tas nu tā būs siltāki tie laiki, tad tā sirspuķīta arī tur ies kaut kur makšķerēt. Nolēmām, kad mēs viņai tomēr bezspoļu kāpju tomēr nopirkām, lai viņi tur nebūtu viņai to spoli jāmocās, tad viņi vienkārši tā kā lazdu kātu iemetīs iekšā un viss. Tā kā nu tā. Gaidīsim. Tagad jau te laikam kaut kur uz lieldienu puses kaut kur tikai kaut kāda video būs, jo tagad jāpastrādā bišķiņi atkal ir un tā tālāk. Tā kā nu tā, paldies visiem, kas skatās, komentē, laiko tā teikt. Un gaidām nākošos video.